katrs uz savu pusē iet. Nē, iet atpakaļ, nu cik reizes klausoties, lūdzu. Vai mūzikls ir par sapņiem? Tas ir par sapņiem. Vai mūzikls ir tikai par sapņiem? Nē, tas ir, varētu teikt, tas ir arī lielā mērā par cilvēcību. Par to, ka ļoti bieži aiz ādas krāsas, aiz reliģijas, aiz citādiem uzskatiem mēs neredzam, ka tur slēpjas pats cilvēks apakšā. Un tas patiesībā man kā režisoram bija tas galvenais uzdevums iznest šo stāsta daļu, protams, arī par sapņošanu, bet šis, manuprāt, bija tas galvenais. Un kā jūs teicu, kad ar ļoti viegliem, rotaļīgiem paņēmieniem mēs cenšamies runāt par diezgan svarīgām, nozīmīgām tēmām, jebkuram vecumam, jebkuram cilvēkam. Mūzikls pats par sevi nav no vieglākajiem žandriem. Bet es zināju, ka Uldim un Eritai ir ārkārtīgi liels darbspējas, un līdz ar to bija jāņem tāds svarīgs pamats tam visam apakšā. Un līdz ar to tapa šis stāsts, pārveidojot no oriģinālā, kas ir oriģinālā ir amerikāņu stāsts, un dejot, dziedāt, runāt, labi izskatīties skatuves, tas ir ārkārtīgi liels darbs, un šie jaunieši ir vienkārši fantastiski. Viņi ir veidoti individuāli, skatoties uz aktieriem un skatoties, kāds ir šis sižets. Bet, protams, mums ir kaut kāds arī mazliet stereotipi par to, kas ir modīgs, kas nav modīgs. Un tas viss ir mazliet akcentēts ar tādu kikšu. Mazliet varbūt arī mēs parodējam tos stilīgos. Tas ir pati galvenā mamma. Gludinā drēbes, jā. Tīrīt vīna drēbes no paklājāra. Jā. Aiziet sekot savam sapnim tā meita, nu? Un tā, un vajadzēt viņa. Maksimālu enerģiju, maksimāli, lai viņi gan labi nodzied, gan labi nodejo, gan nodot skatītājiem to poweru, kā man patīk teikt, spēku, to, ko var sniegt mūzika vienam cilvēkam, jo mūzika spēja dziedināt, mūzika spēja priecēt, mūzika spēja darīt mums laimīgus. Un šajā stāstā ikvienam ir iespēja uzzināt, nevis uzzināt, bet atkal pārliecināties par to, ka ikvienam, kuram ir talants, vai viņš ir rasnis, vai viņš ir dievs, bet ir vieta uz skatuves. Spēlēt meiteni, kur ir vēl viņš šo vēl, ne? Jā. Bet man tas neizdevās. Man nav īsti vārdu, bet es esmu viens no pilsētniekiem, kas piedalās tur, jā. Pienākums ir labi izskatīties, skaisti dejot un skaisti dziedāt, un būs ļoti iedomīgi. Es esmu tā kā nepieņemto lomā. Es dejot. Ļoti atraktīvi, ļoti mērtiecīgi, ļoti darbaspējīgi jaunieši un ļoti tādi skatuves augstoši. Viņi to grib. Grandiozi. Bet mēs joprojām esam šeit, bez
nekādas iespējas piedalīties šovā. Hanna galvu augšā, esmu visu izplānojusi. Viņa sapnis ir piedalīties super šovā, kur tikai visforšākie pilsētas bērni. Bet viņa nav tāda kā visi, viņa ir bišķi tāda resna meitene, un tāpēc viņa sapni nevar izpildīt, bet viņa pie tā iet un dara visu, ko viņa tikai var izdarīt, un kas lai ir, kas var stāvāt. Viena no interesantākajām lietām arī bija tas, ka daži jaunieši ir lielāk skatūs pieredze, daži jaunieši ir ar mazāk skatūs pieredze, daži mācās vēl sākumskolā, daži mācās vidusskolā, ir aktieri. Un tā bija viena no sarežģītākajām lietām, ko savienot kopā, bet viņi visi to darīja ar ārkārtīgu lielu mīlestību. Un mēs, manuprāt, visi kopā šo procesu izbaudījām. Un te ir grieziens? Augšā. Grieziens? Un, jā, grieziens. Un pareizi tu uztaisījāt, vai pareizi apgādi. Saprat, Jāni, viss ir pareizi tev. Jā, viņam viss ir pareizi. Kas tā ir? Ļoti jauki, sirsnīgi, mīļi jaunieši, atvērti, atsaucīgi, strādāt, darboties, griboši, vienkārši, tiešām, ļoti esam jau sadraudzējušies. Kas tev ir mugurā? Un kas ir tas nevienīgais jaunības, ar kuru tu? Kas ir tas jaukais, talentīgais un burvīgais jauneklis? Mam, es esmu jau liela meitene! Tu izskaties? Anna, ja es nesaņemšos tagad, tad nekad. Ko es palaidu? Tu nāc! Anna, viņš ir tavs laiks, vai tagad kā nekad? Aiziet! Man sirdījiem kā lielu dēļījā jūra, uz pildājām sēdēm kā garonijā. Tur viss ir tā slāpība, tēmis tur nav. Protams, tikai ar foršiem un fantastiskiem kolēģiem, kas tev palīdz. Gundars Cauna, bundzinieks Gundars Lintiņš, kurš ir iespēlējis arī bungu partijas. Aleksandrs Ozols ģitāra, Pauls Strauma ģitāra. Nu, var teikt, tā plējāda ir tik liela un nu, principā fantastiski draugi, fantastiski kolēģi. Šo dziedinotējo ar Kolinu Kornu fināls!